Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms par to, kādi braukšanas apstākļi. Tad šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti uz autoceļiem daudz vietu aplidojums, tāpat vietām arī sniega sanesumi. Slidenes un piesnigušas ir arī ietves. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, vietām arī sīki nokrišņi, valdošais mērens ziemeļrietumu vējš, kas pat laban piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 13 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šobrīd no 0 minus 1 minus 4 grādiem. Kurzemē valsts vidienē minus 3 minus 4, valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūras svārstās no minus 3 līdz minus 5 grādiem. Diena saglabāsies lielākoties apmākusies, brīžiem gan debesis skaidrosies, bet daudz viet ir gaidāma arī snikšana. Gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no 0 līdz minus 1 grādam, valsts vidienē minus 1, minus 2, valsts austrumos līdz minus 3, minus 4 grādiem. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu rietumu puses vējš. Rīgā rīts ir apmācies šobrīd pieturas sals līdz mīnus 3 grādiem. Dienā mīnus 1, mīnus 2 dienas pirmajā pusē Rīgā brīžiem snigs. Dienas gaitā nokrišņi pakāpeniski mitēsies, tomēr saglabāsies lielākoties apmācies laiks. Un turpmākajās dienās Latvijā sals pastiprināsies un debesīm skaidrojoties gan naktī uz trešdienu vietām līdz mīnus 14 grādiem, bet vēl augstāk nakts ir gaidāma nakts uz ceturtdienu, kad vietām gaisa temperatūra var pazemināties līdz mīnus 5 minus 7.